Latgalē izbūvēts izsūtīto ciemu Suņavu filmētas daudzas ainas Latvijā pirmajai aktieru filmai, kas būs vēsturisks un emocionāls piemineklis tiem latviešiem, kurus Staļina režīms izsūtīja uz Sibīriju. Filmas Melānijas hronika režisors Viesturs Kairišs par pamatu ņēmis rakstnieces, žurnālistas un juristas Melānijas Vanagas dzīves stāstu. Tas neatstāja vienaldzīgi nevienu, kurš to izlasījis. Arī skat filmēšanas laukumā Jodīta Čunka. Ļoti vientuļi. Eju staigu tikai pēc žagariem un nogām. Man nav pulksteņa. Dienas grāmatu par piedzīvoto Sibīrijā Melānija Vanaga sāka rakstīt jau izsūtījumā. Trīs biezos rokrakstas sējums par 16 smagiem deportācijas gadiem viņa rūpīgi slēpa. Līdz beidzot 86 gadu vecumā, kad Latvija jau bija atgūst neatkarību, Melānija Vanaga publicēja autobiogrāfisko romānu Veļupes krastā. Sapratu, ka šis ir viens no nozīmīgākajiem darbiem par to, un es viņu sāku lasīt, un es nevarēju viņu palasīt. Man likās pārāk briesmīgi un tamlīdzīgi viss sākums un tā. Un tad es vēl pēc kāda laika es atkal par to domāju un atkal sāku to lasīt. Un tad es atkal, man ļoti grūti bija to lasīt un tad vienu brīdi atkal tās grūtības pārdzim tādā pēkšņi tādā atklāsmē, ka man taču par to ir kaut kas jāuztais. Es sākumā tiešām domāju, kā teātri izrādi. Un tiešām jau viss bija izdomājis. Bet, kad tik līdz galam sapratu, nē, es taisīšu filmu. Melānija Vanagu atveidoš Šveices aktrise Sabīne Timoteo. Viņa nerunā latviski, taču savas varones sacīto filmas darba variantā ierunā latviešu valodā. Atkritumus mēs vēl nedīsim. I would feel really stupid to act Melanie in English. I would not be able to believe. Es jūtos ļoti muļķīgi, ja kā Melānija runātu angļu valodā. Es neticētu nekam, ko saku. Protams, es nerunāju perfekti, bet vismaz manas lūpas kustēsies pareizi un pēc tam to varēs sinhronizēt. You can always synchronize. I read the story, of course, and I think actually it's a very important story. Es izlasīju stāstu un sapratu, ka tas ir ļoti nozīmīgs. Tas ir ne tikai latviešu stāsts, tas ir cilvēku stāsts par varu, par apspiešanu un galvenokārt par cilvēcību. Manuprāt, tieši šobrīd tas ir ļoti aktuāls, ņemot vērā situāciju Krievijā un Ukrainā un Baltijas valstīs. Es nezinu, kā cilvēki spēja izdzīvot Sibīrijā. Ja es par to domāšu, es sajukšu prātā, saka aktrise, tikko valdot asaras. Es jau neko daudz te nedaru. Tas stāsts, ko mēs stāstām, ir ļoti, ļoti spēcīgs. I don't have to do so much, because the energy of the people at the place is very strong. I mean, the need to tell this story is very, very strong. Esot tam visam pa vidu, es tikai stāvu, skatos, klausos, mēģinu pateikt savu tekstu. Man nav daudz jādara. I don't do so much. Meklējot piemērotu vietu filmēšanai, autori izbraukājuši visu Latviju. Līdz Zilupes novadā ieraudzījuši lauku sētu, kas ļoti līdzinājusies izsūtīto ciemam Vanagas arhīvu fotogrāfijās. Lai apjaustu īsto noskaņu un ievāktu papildu ziņas, Viesturs Kairišs kopā ar Fonda Sibīrijas bērnu ekspedīciju pērn aizbrauca uz Ķutjehas sāģu, uz kurien Melānija ar 8-gadīgo dēlu bija deportēta. Маленький домик, где она старая жила. Там зимой, а кругом дрова. Вот только если бы сейчас туда спуститься вниз, вы смотрели, какие елки, какая там речка, там не пройдет сейчас без ножа. Но это был как бы домик, да? На зиму. Обычная рубленая хатюнка, да. Sameklēts arī autentiskas apģērbs, ko izsūtītie paņēma līdzi uz Sibīriju. Pēc tik daudziem gadiem dabiskās šķiedras jau izjūk. Pakārtojot epizodei, es skatos, kur es varu parādīt to īsto materialitāti. Un to, ka ir kaut kas tā sirsnīgi salāpīts. Bet, protams, daudzām lietām, tur, kur vajag svaigāku izskatu, ir jāmeklē prototipi, kas ir līdzīgi pēc piegriezuma 40. Gadiem. Pētot vēsturiskos materiālus, mākslinieci ievērojas, ka sievietēm bijuši moderni tērpi. Pieejamās fotogrāfijas bieži vien ir jau no 50. Gadiem, kad jau pirmā lieta izdzīvošana ir notikusi. Un tik un tā turpinās daudz skarbi pārdzīvoja un daudzi slimo un neizdzīvo. Un tā. Bet sievietes, kaut kas, tas ir viens no sievietes izdzīvošanas veidiem. Savākt sevi arī vizuāli. Filma Melānijas hronika ir Latvijas un Somijas kopražojums. Tā saņēmusi Valsts un Eiropas fondu finansējumu. Kopējais budžets 1 000 000 eiro. Filmas pirmizrāde plānota nākamā gada nogalē. Judita Čunka, Daira Āboliņa, Latvijas televīzija.